Nācija un valoda, tas ir vistiešākajā saistībā. Kā jūs varat saprast. Pat tad, nu jā, ja es to valodu nezinu, bet es atzīstu, tad tā ir nācijas atzīšana. Man nācija saistās, un tā identitāte, ko šodien saka, ir ļoti vienkārši. Es neticu, ka varbūt tās, nu kā lai to saka, tā mentalitāte, to, ko saka. Tas ir baigi novecojies vārds. Bet tā identitāte, kāpēc tagad ir modē runāt par identitāti? Redz, ka zūd tās robežas, kad ir multikulturālisms, kad ir sajaukšanās, un kad saka, ka vairs nācija vispār var nebūt, būs globāli vienota, nezinu kas tur. Tad tā vienmēr katrā vara izsauc pretdarbību. Un tā pretdarbība pašlaik izpaužas tādējādi, ka nācija dzimst no jauna, kā jūs saprotat, Eiropā. Aizliegta drusciņ, ja lūdzu. Es gribēju bišķi pajautāt, mums vakardien taisa lekcijā par komunikāciju teorijās, mēs taisa runājām, kas ir nācija un kā viņa atšķirās no tautas, kā to var nodrošināt? Es varu pateikt, kā es nesaprotu. Redz, no tautas. Jā, tauta un nācija. Jā, tauta un nācija. Ļoti interesanti ir latviešu kultūrā, ja jūs paskatīsieties folkloru, kas ir tauta. Un tautas jāja. Kas tās tautas? Tie ir tie, kas ne mēs, tie ir tie, kas citi, ja? Tautas precinieki. Tā ir viena nozīme, un otra tad ir tie čigāni un visi tie pārējie, tā ir otra tautas. Jo viņam nav valsts, ja? Nu jā, tauta ir bez organizācijas. Tauta ir etnisks. Tas, kultūras un citas pazīmes. Nācija jau ir tipiska 19. 20. gadsimta lieta ar stabilu valstisku organizāciju un redz jautājums tikai, vai tā ir mononācija šodien. Vai tā, jā, lūdzu. Bet tai pašā laikā, kā mēs arī spriedām par palestīnieši, vai tad viņi nav nācija, jo viņiem reāli nav savas valsts. Bet viņiem uzliek teju un klāt, un viņi prasa to un apzinās, viņiem tikai viņas nav, un viņiem droši vien kā... Jā, jūs nevar tā kā pa nāciju, jo viņiem nav savas valsts. Redz, es jau to nācijas iedzienu šodien lietoju gandrīz paralēli tai tautas iedzienam, jo reizēm viņi nošķirt ir ļoti grūti. Piemēram, kā jūs čigānus savu? Ir daudz iedzienu, tas etniskums, etniskā kopiena tā ir. Etniska kopiena, kur valoda, bet viņi izkaisīti pa pasauli, bet valsts nav neebrejiem. Bija valsts pagātnē, bet vai čigāniem ir bijusi valsts pagātnē, tas atkal ir cits jautājums, tur jāzina atkal vēsturi. Bet šeit ir tā lieta, ka par to nacionālo identitāti man atkal tāpat kā par valodu. Būtībā ir tas pats, ka nācija ir uzturama apziņā. Ja tās, vienalga sauciet, vai tauta vai nācija, vienalga, kā gribat. Es gan par latviešu nāciju teiktu, ka tā ir skaidrs, ka nācija kopš 19. gadsimta. Nācija ir uzturama apziņā. Un tāpēc arī visi tie mēdīji un visi literatūra un tas, ko runā cilvēki un ko pasniedzēji, viņi vai uztur vai neuztur šo nāciju apziņā. Skolā ir tīpaši, ģimenē un tā tālāk. Jo reizēm saka tā, un tas ir tā piederība. Piederības apziņa, identitāte ir piederības apziņa. Un tad, ja tev ir valoda un viss pārējais, bet piederības apziņa nav, vai tā ir nācija? Trausla nācija reizēm saka, trausla identitāte, tā, ko viegli var sagraut. Un tas vien tā sagraušanas pazīme ir pāriet uz citu valodu, uzreiz, pēc pirmā signāla. Nevis pašapziņa, nevis tas, ka tu gribi, lai tevi atzīst un runā tavā valodā, un tu dari visu atbild par to un apzinies to, bet kad ir ļoti trausla šī identitāte. Un tādēļ man vispār tā nācija, tagad lūdzu mani koriģējiet, un līdz biznesam mēs vēl nonāksim. Un tad jūs teiksiet, ir 3 tādas vēlmju grupas, ko var attīstīt, ko ar mēdījiem iegrib, bet tas ir jāapzinās, lai to nāciju tad stiprināt apziņā.
Identitāte ir apziņā. Nu, mans kolēģis, viens Juris Čilters saka, mentāla struktūra. Es tā nedomāju. Identitāte nav tikai mentāla struktūra, protams. Bet identitāte ir caur apziņu viņa nāk. Un nācija arī tiek atbalstīta ar piederību un tam līdzīgi caur apziņu. Pat ja es valodu neprotu, bet es atzīstu šo nāciju, tas stiprina to. Un tas ir nācijai piederīgs cilvēks, kas ir laika iemācīsies to valodu. Tāpēc man ir tādas 3 vēlmu grupas. Pirmā ir izziņas vēlmes, ka es gribu izzināt, no kurienes es nāku kopā ar citiem. Tās ir tā saucamās kognitīvās vēlmes. Un to ir ļoti daudz. Un, piemēram, vēstures zināšana, savas tautas vēstures zināšana, tā ir kognitīvās vēlmes, tās ir. Un kad es to gribu zināt, un es zinu. Otrā vēlmju grupa ir visproblemātiskākā, tās ir māju vēlmes. Jo, piemēram, uzskat, ka, ja cilvēks runā savā valodā ar savējiem, viņš jūtas ērtāk. Māju vēlmes ir ērtības vēlmes. Ar šo kopienu es jūtos ērti, ja? Tās ir māju vēlmes. Mājā jūs brīvi jūtaties, bez piepūles, nepiespiesti, visi savējie, jūs zināt viņu paradumus, tradīcijas un tā tālāk. Redziet, kur tā ērtība. Bet šodien tās māju vēlmes ir diezgan spēcīgi mainītas sakarā ar ko jūs ļoti labi zināt, ar šo patērniecības laikmetu, labklājības tieksmēm, un šeit daudziem nav tās labklājības. Un ir kredīti un daudz kas cits, un nav tās mājas, kurā bagāts, tu esi grezni, vari dzīvot brīvi un ērti un tam līdzīgi. Šī ir ļoti ievainojama lieta Latvijā, bet daudziem tā nācija asociējas tikai ar šo. Tā ir vai? Tie varianti ir ļoti dažādi, kā biznesa saista ar nāciju. Viens ir antropoloģiskais variants. Roberts Ķīls, tagadējais izglītības ministrs, ja kāds ir beidzis to Zviedru vai ekonomisku augstskolu, tad viņš lasa tieši šo kursu. Par to, kā dažādu, tas, ko tagad sauc antropoloģija, kādreiz etnogrāfija vai vienalga, kā sauc. To tautu raksturi, kā un mentalitātes un īpatnības, kā ar biznesu vai sekmē vai nesekmē. Šis ir viens jautājums biznesa un nācijas aspektā. Un tad parasti ir šitāds uzskats, bet es nezinu, no kā tas ir ņemts. Es domāju, ka tas ir vairāk nepamatots. Ka latvieši nedara biznesam. Ka viņi ir pārāk neuzņēmīgi, ka viņi ir pārāk lēni, ka viņi ir pārāk, un tā tālāk. Man pat nepatīk vai šito te turpināt. Un es uzskatu, ka šāds skatījums uz biznesu nevienmēr ir pamatots.